Šis jau ir trešais gads, kad gājām uz to, beidzot tomēr ir arī saule, beidzot ir viss smuki forši, sauss, patīkami, nav jāsalst, nav jāmitrinās. Pilnīgi visi cilvēki, rudenī noliekot motociklu, atcerās, cik labi viņu vadīja. Un pa ziemu ļoti daudz ziemaņas piemirstās. Un tieši tāpēc, lai tas viss nenotiktu uz ielas, kaut kur var atbraukt drošā vietā, pabraukt, saprast, kā tas motociklis uzdās. Ja mēs zinām, kā motociklis uzdās, kad viņš iekrienās, kad apstājās, kā viņš ir brauc līkumos, tad arī ir daudz lielākas iespējas droši un forši veikt sezonu. Trasa ir tik liela, cik viņa ir, instruktori ir tik, cik ir. Vienā dienā var paņemt līdz 100 cilvēkiem, tātad 3 dienas kopā būs 270 cilvēki apmeklēt šo pasākumu. Sevišķi, ja ziema nav braukta vai braukta diezgan maz, tad tomēr ir ziemaņas ierūsējušas ne labi profesionāļu vadībā atjaunot. Varbūt kāds paskatās no malas, pasaka kādu padomu, kaut ko, kas nav redzēts, varbūt labāk pozīcija, drošāk līkumu izņemt. Nav jābaidās no mašīnām vai maziem bērniem, kas izskien priekšā, var atļauties bišķiņ ātrāk, bišķiņ varbūt ekstrēmākas situācijas izmēģināt. Avārijas bremzēšana un tā tālāk, ja, ko ikdienā uz ielas varbūt nevajag darīt. Tā ļoti daudz noderīgas informācijas, gan pastāstums, gan parāda. Sezonas sākumā vienmēr vajag izkustēties un labāk to izdarīt trasē nekā uz ielas, kas tiek iekustināt visu atsveizināt iemaņas. Pēc ziemas motociklisti izbrauc uz ielām un ko man darīt, kā man braukt? Es pati, kad pirmo reizi šogad paņem savu motociklu, es braucu nu, ļoti lienu un ļoti uzmanīgi, tāpēc, ka es visu aizmirsu, ka pa pusgadu. Šogad pirmo reizi, es pagājušu gadu nebraucu, laika pēc. Un es domāju, ka būs labi. Un tā interesantā ķivēra, tas jūs dizains? Nē, es to atradu internetā. Patikā? Jā. Cilvēkiem arī. Es pamanīju vēl pirmā sezonā, ja cilvēkiem patīk. Bet tā ir tava firmas zīme? Jā. Man ir 39 gadu stāžs. Un es kā teiktu, kā visu lietas, es 500%, ja ne 1000% atbalstīju šādas pasākumas, jo es, man ļoti patīk braukt ar motus, bet es novēlu katram, lai viņi brauc droši. Un teikt, ka tu vienmēr visu zini, tā jau nav. Smilts uz asfalta, bedres, kas mums ir ļoti populārs Latvijā. Nu, šeit tās iemaņas, ja tu tā kusties līdz, visu to redzi, tu māk lasīt ielu, asfaltu, smiltis, zemes ceļus. Perfekt. Manā skatījumā tas ir labi, bet šķiet, ka priekš visu tās motociklistu saimes, kas ir Latvijā, un tā ir diezgan niecīga daļa, un es domāju, ka turpmāk vajadzētu arī domāt par to, lai šo pasākumu pirms sezonas pataisītu tādu vēl masveidīgāk, jo trases iespējas ir. Jā, šobrīd mēs izmantojam vienu vietu, īstenībā šādu pasākumu vienlaikus trasē, kad tās trīs vietās var noteikt.